Čau visiem! Sveiciens atpakaļ manā YouTube kanālā! Man ir tik ļoti neierasti ar jums runāt šādā te vlogu formātā, jo es vlogus neesmu filmējis kopš, man liekas, janvāra. Attiecīgi ir pagājis jau gandrīz gads, bet es izlēmu to, ka es šogad vēlos uzfilmēt tādu kopēju decembra video, kas būtu saistīts gan ar gatavošanos svētkiem, gan ar pašu svētku svinēšanu, jo pagājušajā gadā es biju uzņēmusies tādu trako lietu, ko sauc par vlogmas. Kas man šogad tik ļoti, ļoti pietrūks, jo kaut tas bija tāds traks posms manā dzīvē, tas tomēr bija ļoti, ļoti foršs un ļoti aizraujošs, un man ļoti, ļoti patika, un es izbaudīju šo procesu arī savā veidā, bet šogad sapratu to, ka man vienkārši tam šobrīd nav ne mentālās, ne fiziskās kapacitātes, man ir ļoti aizņemts mēnesis ieplānots, tāpēc es izdomāju to, kas varētu uztaisīt tādu kopēju video decembrī. Un tad attiecīgi visu šī mēneša ietvaros iemūžināšu dažādas random momentus, mirkļus, dienas, kurās gatavojos svētkiem, vai mēs kaut kur dodamies, vai svinam svētkus. Piemēram, šodien mēs noteikti dosimies kaut kur pabaudīt. Vienkārši es tagad skatos ārā pa logu fantastisko ziemas pasakas šobrīd ir. Decembris ir iesācies vienkārši tik forši ar tik daudz sniedziņu, kas man ļoti, ļoti patīk un uzreiz rada to foršo svētku sajūtu. All ye faithful, joyful and triumphant, come ye to Bethlehem, come and behold him. Mums bija neliels sniegtīrīšanas treniņš, un tagad mums ir neliels pamainījušais plāni. Mēs orināli domājam, ka mēs varētu braukt uz lielajiem kangriem, jo tur ir ļoti, ļoti skaisti. Gan ziemā, gan arī vasarā, bet ziemā vienkārši fantastiski apsnieguši seglīt. Aurēlijai pedigrī atsūtīja šāda forša advents kalendāra. Ir rančo. Oho, Aura, kas tā tur būs? Man liekas tāds, ko vajag turēt. Jā, patur varbūt. Viņa grib tev atņemt viņu. Jā, nopēc viņš staipīts. Jā, mēs parasti pieturam tādas lielākas kārums. Aurēlija ar tendence vienkārši norīt vienā gabalā. Mēs šobrīd esam ceļā uz lidostu, mēs dosimies nelielā pirms Ziemassvētku ceļojumā uz Parīzi. Es Parīzē jau esmu bijusi pirms 2 gadiem, man šķiet kopā ar Santu. Man liekas, man tad bija arī 2 vlogi uzfilmēt, es būšu atstājis links uz tiem aprakstu skaitītei. Bet dāmas, šī būs pirmā reize, vai ne? Tieši tā. Viesnīcā atstājām savus koferus, jo pūkstens tagad ir ap 11. Iečkoties var no 2, un tagad mēs iesim pameklēt kādu brokastu vietu, potenciāli pankūks varbūt uzēst, jo ir ļoti liels izsalkums. One hour later. Netā no viesnīcas atradām kāro to pankūku vietu vienīgi. Tā laikam ir ļoti populāra vieta, un mēs nostāvējam rindā. Cik mēs jau nostāvējam? Kāds 30 minūtes, domāju. Kāds 30 minūtes, kurš par visu klipiņu, kur var redzēt rindu. Un neteiksim tā, ka tā bija pati labākā vieta, kur es biju. Bija salīdzinoši garšīga, bet tās pankūkas bija ļoti, ļoti salds, ļoti šķebīgas. Un īstā franču stilā ļoti maz vietas un galdiņi ļoti tuvu viens otram blakus, bet mēs esam uz pāduši un priecīgi, vai ne? Un dodamies Luvras virzienā. Luvra uzreiz atsauca atmiņā tik foršas atmiņas no manas pirmā ceļojuma ar Santu, jo šī bija viena no pirmajām vietām, kur mēs devāmies Parīzē un uztaisījām arī foršas bildes. Mēs nebeidzam vien priecāties par skaistumu, ko mēs pašlaik redzam. Mēs esam pie Luvras atnākuši. Ah!
beidzot tikuši arī līdz mūsu viesnīcas numuriņam. Toņu uztaisīšu arī nelielu room tour, kaut arī numuriņš ir salīdzinoši maziņš, bet ļoti skaists interjers, un šīta viesnīca ir renovēta, man liekas, un atvērta šī gada jūnijā, līdz ar to viss ir jauns un svaigs. Vietas tiešām nav daudz, bet numuriņš ir ļoti, ļoti maigs. Mēs samaksājām pa vienu nakti 143 eiro, kas, manuprāt, ir diezgan daudz, bet Parīzē cenas jebkurā vietā ir salīdzinoši daudzreiz augstākas nekā citās Eiropas galvaspilsētās. Bet jā, to viņu parādīšu jums arī tādu nelielu ieskatu. Redz, kur dāvis ir. Čau! Tad, principā, numurņā ir tikai gulta un neliels galdiņš, pie kā mums būs arī jāat brokasts, jo brokasts ir paredzētas numurņā dēļ Covid ierobežojumiem un drošības apsvērumiem, un tas savukārt ir skats no mūsu mazā mini balkoniņa. Un tad ejam uz vans. Es tā vans, tu, manuprāt, ir ļoti skaisti un ļoti gaumīgi. Man ļoti patīk šis te koka tonis un arī melnie aksesuāri, melnies krāns. Būs labi, manuprāt, uz šīm te trīs naktīm. Jā, es, man liekas, neminēju to, ka mēs paliekam principā četras dienas, trīs naktas. Laikam nemāku pat īsti normāli vairāk runāt, jo mēs esam ļoti agri cēlušies. Mēs cēlos 4 no rīta. Mēs tagad nedaudz atpūtīsimies. Es noteikti atjaunošu nedaudz savu kosmētiku, kas jau ir nogājusi valkājot masku un jā, atpūtīšos. Stunda dienasiņas bija tieši tas, kas bija vajadzīgs. Mēs esam tagad izgājuši nelielā vakara pastaigā. Plāns no sākuma bija apskatīt dažādos izgriznotos skatlogus, bet tur ir tik ļoti, ļoti daudz cilvēku, ka mēs ātri no turienes aizgājām projām. Un tagad mēs iesim uz Elizejas laukiem, bet es pieņemu, ka tur arī varētu būt diezgan daudz cilvēku, kas ir ļoti skaisti izgriznots. Apskatīsim Triumfa arku un pēc tam dosimies, protams, vakarā arī uz Eiffeļa toni. Mūsu šī rīta brokastis, manuprāt, ļoti bagātīgs, ņemot vērā, ka šī ir viesnīca Francijā, un Francijā brokastis parasti ir maziņas, kurās sastāv tikai kafija un krosāns. Mums ir gan oliņa, gan šķiņķītes, gan siers un tēņa, un viss tās baigaršīgi. Labrītīgi no lietainās Parīzes. Es nedaudz nožāloju to, ka es tomēr nepaņēmu līdzi lietas sargi, jo uz laiku smīdzinam, bet mēs dodamies Montmartres virzienā. Pirmā vieta, kuras parādīšu dāvam, jo es tur jau esmu bijusi, ir Moulin Rouge. Mēs, kad uz Antrijām Parīzē, mēs palikām tieši blakus Moulin Rouge. Un pēc tam mēs pastaigāsim pa Montmartre, aiziesim līdz Bazilikai un tālāk skatīsimies, ko mums vienvadīs. Atnācām arī līdz Parīzes svētās sirds bazilikai, to var redzēt lūk šeit augšpusītā, bet man šajā vietā visvairāk patīk skats, kas pavarās tieši pretē no bazilikas, tas ir pār visu Parīzi. Pilnā diena Parīzē ir klāt, un mēs to uzsāksim ar Luvras apmeklējumu. Es pagājušajos, kad biju Parīzē, neiegāju Luvrā, bet mēs ar tāvu šoreiz ļoti vēlamies uz Monalīzu apskatīt, vai ne? Vai ne? Un jā, vakardien es sīpu daudz vairāk, ko nefilmēju. Tāpēc, ka mums vakars bija vienā skriešanā, uztaisījām man bildes, uztaisījām pāris video Instagramam. Un tagad jāpārskrien pāri ielai. Viņam ļoti ātri pārslādzās no zaļā uz sarkano. Bijām vēl arī vakariņās uz tādu itāļu vietu, uz ēd ravioli, daudz, man liekas, ēd burgeri. Un tad jā, šodien baudīsim pēdējo pilno dienu Parīzē. Tā jau minēsim uz Luvru un tad vēl noteikti pastaigāsim apkārt pilsētu. This is the first year that we are alone.
buckets have all flown out. I've got a thought, dear, been planning on my own. So what would you think? Lai redzētu Mona Lisa ir jānostāv vēl vienā rindā. Redz, kur viņa ir. Lisa maziņa. Esmu izstaigājuši tiešām milzīgo Luvras muzeju. Man kaut kā nelikās, ka būs tik daudz ekspozīciju zāņu. Mēs, man liekas, visus neapskatījām. Personīgi man vēl joprojām favorīts ir Oranžerī muzejs, kurā es biju pirms diviem gadiem, kur ir manai ūdens rozes. Bet te, protams, tās telpas un atmosfēra ir daudz, daudz iespaidīgāk. Es gan neesmu vēl bijusi arī Orsay muzejā, kuras arī dzirdēs labas atsauksmes. Bet to visticamā kādā nākamajā ceļojumā apskatīsim. Nopirkām arī mājās palicējiem ziepītes no Fragonard. Un tagad dodamies Notre-Dame virzienā, ka arī paskatīsim kādu pusdienu vietu, jo mēs Luvrā pavadījām, cik tagad ir pulkstens, pusviets tagad ir? Jā. Pavadījām tādā divas stundas, bet tur tiešām bija vēl daudz ko skatīties. Notre-Dame vēl joprojām tiek rekonstruēts. Pusdienās mums šodien ir avokādo tosts, man ir čai latte, Dāvim arī ir tas pats un kafija, vai ne? Kā garšo? Jāt labi? Labi aptīt! Paldies! Esam jau atpakaļ numuriņā un es piefiksēju tādu skumu lietu, ka es esmu kaut kur pazaudējusi Fragonard maisiņu. Tas bija veikliņš, kurā mēs nopirkām mājās palikšējiem dāvniņus. Es to minēju pāris klips atpakaļ. Nav nejausmas, kurā vietā tas varēja notikt. Neatceros, ka es to būtu kaut kur likusi un vienkārši aizgājis projām, bet nu, gadās. Neko darīt, vai ne? Mums ir palicis vēl pats pēdējais vakars Parīzē. Mēs ticamāk aiziesim kaut kur vakariņās un vēl nedaudz pasteigāsim, pabaudīsim svētku atmosfēru un tad rīt jau no paša rīta dosimies mājās. Kaut arī es jau biju pieņēmis teicienu, kas aizmirst, tas ir uz atgriešanos, mēs tomēr 10 minūtes pirms slēgšanas atnācām uz Fragonard veikalu un nopirkām dāvniņas vēlreiz. Šodien, pirmdienas vakarā ir, es teiktu, pa 3 sadarbdaļām mazāk cilvēku nekā bija sestdienas vakarā un var apskatīt šos skaistos skatlogus. Us making a clean getaway, not coming back till New Year's Day. Let's go to Paris for Christmas. Beidzot klāt ir tā diena, ka mēs brauksim pakaļ savai eglītei. Šogad gan vēlāk nekā citus gadus, pēc ka mēs bijām Parīzē pagājušajā nedēļas nogulē. Mēs pašlaik esam ceļā uz Mārupi, uz Blīdens tādu audzētavu. Tur pirkām arī eglīti pagājušo gadu, jo mums patika lielā izvēle un cenas arī bija diezgan atbilstošas. Pagājuši nav pa garu vienīgi nedaudz? Viņa ir liela, jā. Hello! Jā. Sniedziet. Nu, vēl viens variants. Labā pusiņā ir sliktā pusiņā. Tā kā mums pagājušā gada eglītāji. Tā ir višiņā. Nu, bet mums pagājušā gada, man liekas, bija okei, mēs ielikām to... Jā, tur, kur mazāk zara, mēs salikām stūrīt tieši tā. Labrāds gads vējš un lietas šodien vienkārši. Burmīgs laiks, lai meklāt eglītas. Pašlaik man izvēlis starp šīm divām, šī ir ļoti, ļoti kūpa un šī ir tāda maza un kompakta un mīlīga. Kur tā labāk patiek? Es ļoti pateikts. Vēl, ka tā varētu būt kūpa un daudz. Jā. Nu, vada meglīt mājās? Tu viņi nesīs? Jā, tu viņi. Aiziet! Christmas tree, the leaves are so unchanging.
labprāt vislabākajā pozīcijā un tagad var ķerties klāt rotāšanai. Šogad Eglītei plānojas nedaudz cita krāsa gama no iepriekšējā gada. Nopirkām Hortesā lūk šīs te brūnginās zeltītās bumbas. Nopirku kasenu, kā lūk šos te briedīšus man ļoti iepirkās. Eglīte ir paveikta, man ļoti patīk, tādos zeltainos toņos ietrāt, gaismiņas ļoti labi, man liekas, arī piestāv bumbām un visam kopējām izskatām. Būs riktīgi forši man šeit. Šeit beidzot ir klāt tādi iekmēs tepsim piparkūks, esmu atbraukusi pie vecākiem, čau mamu! Jā, visiem! Mums ir tāds prieks, mēs šogad varam kopā atkal cept piparkūks, vai ne, mamu? Jā. Pagājuši, ka tas ļoti pietrūka, dēļ visiem iespējamiem apstākļiem, kur šobrīd gan vēl nav nekur pazuduši. Tā ir uztaisīta jau darba stacija, te mums ir dekorēšanas zona ar sīpoliem, nezinu, kāpēc. Un tad te jau mamma jau rulē mīklu, un tu mums ir reformīts, un tad ķersimies klāt, vai ne? Jā. Un es arī esmu uzvilkusi savu mīļo priekšautim ar sunīšām, kuras man dāvs atveda no ceļojuma. Riktīgi forši. Katru rindu savu vai pusīti? Pa pusīti, es domāju. Nu, mēs jau tāpat laikam visus viņus neizlietosim. Mm. Mums ir pusotrs kilogramus, mēs plānojam laikam kilogramu, un tad skatīsimies, vai mums sanāks vēl otru pusīti, vai ne? Jā, tad okay. Mēs sākam... spēka. Jā. Pacietības. Arī jā. Tā mēs sākam ar sirsniņu, un tad es ceros klāt dekorēšanām. Es vienmēr tās atlīdz, ka mamma izrolē un izspiež, un tad es izrolē un izspiež mīklu, un tad es attiecīgi izdekorēju. Come on in, come on up, come on over, for the merriest time of year. Come on up, come on in, get together, for a good time, smile, my dear. Come on in, come on up, come on over, we'll be dancing round the tree. So let us have a swinging Christmas, just like one, two, three. Nekas dzīvē nevar pārspēt. Sāpt piparkūks maržu. Patī, tu arī piedalies? Vai ne, tu arī piedalies? Procesā, jā. Bumba? Nebūs bumba? Ai, būs bumba. Vienmēr ir bumba, vai ne? Keitai vienmēr gribas spēlēties. Jā, vienmēr gribas spēlēties. Vienmēr gribas spēlēties. Tāpēc patīk, ka viņa kūta. Kaut kāda princesa Aurelija, protams, viņa guļ uz dīvānu. Viņa jau negulēs uz grīdas, vai ne? Viņa arī piedalās procesā attālināti. Nu, ko darbiņš ir padarīts? Pilnu bļodu ar gardām piparkūkām. Bet te vēl tādā modernismu stilā ir tapušas vēl arī pāris šādas te piparkūks ar lazūriņu. Beidzot klāt ir Ziemassvētku vakars, to es šogad esmu atbraukusi svinēt pie vecākiem, mēs nu pat paēdām ļoti gardu maltīti. Vakar es, starp citu, arī filmēju, kā es sasēņoju visu dāvniņas, ielikšu šos te visu safilmētos video tūliņ. Mikijs pateica, ka viss nav vairāk nekādas saiņošanas, vai ne? Nē. Vienkārši nogulās pa vidu visam procesam. Mikijs mīļš? Mikijs mīļš, puika? Jo, mīļš. Tad tagad savukārt mēs uztaisīsim visai interesantu kokteļu, ciemsā kokteļu recepti, kurā ir, man liekas, trīs alkohola veidi, džins, vermuts un kampārī mamiņa bija, jā, un kampārī. Un interesanti bija tas, ka džins bija jānostādina
Tas nav īsti pareizs vārds, vai ne? Tad vārds, ko es meklēju, receptē bija rakstīts, ka... Kāds bija vārds? Es jau atkal aizmirsu. Garšvils uz 24 stundām atstāja džinā, lai ievelkas. Lai ievelkas. Tātad, un tur bija krustnegliņas, melnie pipari, anīs un kanēls, vai ne kanēls tanziņas? Kanēls tanziņas. Jā, tad mēs tūliņ uztaisīsim šos kokteļus. Un vērmuts ir sarkanais. Sarkanais vērmuts, jā. Voilà, kokteils, tā fokus uzlikšu, fokus negribu likties, kokteils, ārprāts. Kokteils ir gatavs un to uztaisīsim arī garšas testu. Pēc manas savas izteiksmes var pateikt to, ka šis kokteils ir visai stiprs, bet garša ir ļoti interesanta. Un man liekas, ka var visvairāk sagaršot kampārī. Skatos uz teisi. Kam pārī, man liekas, es vairāk varu sagaršot, es džini īsti pat nesagaršu, vai? Jā, man liekas, ka es ēdu egli. Dzāru egli. Bet jā, interesants, es uz ekrāna uzlikšu bildi ar šo recepti, nu kāds vēlās kaut kad vēl pamēģināt. Jauna mantiņa, nedod man, nedod. Tev bumba, vai ne? Jā, tev patīk mīkstās mantiņas vislabāk. Nu. Nu. Tadā! Aurēlijai mums ir mirguļojošā kaklelēna, kas ir... Atstarotājs. Nu, viņa spīd, vai ne? Aurēlija tagad bija pamanīs. Jo mums ir svarīgi vakaros... Vai no rīta, kad ir tums šejot, Aurēlija galīgi nevar pamanīt. Tas viņa ir pavisam maziņa. Keitai tagad ir ballītes tēps. Šo te man Aurēlija gan vajadzēs apgriezt daudz, daudz mazāku. Tad man vecāku uztaisīja nelegāli pārsteigumu. Jo mums ģimenē ir tāda dāvināšanas tradīcija, ka mēs dāvinām tā kā slepenie draudziņi. Secret Santa, mēs uztaisam loteriju un dāvinām vienam konkrētam cilvēkam, kurus mēs rīt dāvināsim šīs dāvinības, bet viņi man ir sarūpējuši jau šokar dāvinības, kas ir nelegāli un tā nedrīkst, es tagad jūtos slikti. Bet jā, atveicīšu vaļā. Tur kaut kas smaržīgs ir iekšā, vai ne? Tīnu pēc TikToka. Pēc TikToka? Tur bija metode, jā? Bet ļoti skaidrs. Man tikai tagad viss sanāk, un labi. Svecīte! Eko vaska sveci, jau varu piedot, es tā laikam nebūs ļoti aktuāli. Tik labi smaržo un tik skaisti. Tā mīļā smaržu. Lavandas? Jā. Šodien Ziemassvētku mēs svinām lielākā lokā Čavelci. Tik sen neesi bijis manā YouTube kanālā, vai ne? Man liekas, jau vairāk kā gadu visam noteikti, jo es neesmu gadu gandrīz neko filmējis, bet ļoti, ļoti ilgu laiku. Un redz, ka mums aiz muguras var redzēt eglīti un dāvaniņas, un mēs drīz ķersimies klāt dāvanu dalīšanā. Mēs tagad paēdīsim gardi, vai ne? Jā, nu tik forši būs kopā. Peltis mācās dzējojas, vai ne? Jā. Es personīgi zinu tikai vienu. Man ir uztaisīts... Es mācījos, bet jau paspēju aizmirst. Man ir redz, ka ir skrīnšots ar pirmo pantiņu, ko es centīšos iemācīties. Un jā, Eltis, tev ir vēl 20 minūtes. Jā. Good luck! Paldies! Maigas ir kā pūkstums skan. Šo tur mīgo ugunis un tā silti.
laikam ap sirdi paliek man. Jā! Man ir uzdāvināts končiņas un kā tik tas nav? Aromāts ir smaržas, kuras es ļoti, ļoti, ļoti vēlējos no Nidariči. Šis mans smiets no visu laiku mīļākajām smaržām. Tā ir dāvanu hauses. Kā? Es dabūju šo. Tas ir L'Occitane vai ne komplekti? Jā. Man ir vēl no Anglijas ceļojas rūķītes. Ne rūķītes, bet dāvniņu ceļojas no Anglijas rūķītes. Termokrūza. Forši. Vēl ir saldītes Ziemassvētki. Ir ziepīgi. Tas ir pirmās garšu pagājušo gadu. Wow! Pagājušo gadu man bija ar džina garšu, šogad man ir ar zemiņu garšu. Mēs esam šo vaļā, to laiņu, to laiņu, jā. Tad man ir sākumiņi, salāda. Un vēl pēdējās ir tēja. Jāsmīna tēja, man visu laiku mīļākā tēja jāsmīna tēja. Maska. Ļoti nodarīga. Tā ir maska. Tā ir dažādi zīmuļi. Lielākoties tāds zīmuļi. Divas nākotas. Divas kā es visu šo zīmuļu. Jā! Salavēcība. Sakritība. Šitā vai milzīgi. Kā jums patīk mani mati vispār? Tā kā viņi tagad ir sarkani. Man liekas, mēs norēsējām viņu arī tā, mēs norēsējām diezgan sarkani. Jā. Pērāk milzīgi. Ja bija toreiz vilnāk. Kāds no mums melo? Kas tev tu? Kāds ir šo inkusīgi? Varēj paisīt malbē? Bija vairs tādā eko, kurgais uzrādā. Džempīts, kas īstumā vairāk nozīgs, pirms es tās vajag. Jā. Me forever. Ah, pēdējā. Es tikai šī nozīk kaut kā pilnīgi, kas nebija rakstīts visu. Ko, tur var lejā attaisīt? Jā. Lāvēs, tas gan ir stilīgi. Tā viss ir? Tagad jāiet apstīties, kas visiem citiem ir galvenās, tā ir vēl ļoti interesanti daļa. Es zinēju, ka mammai tur ir binoklis, vai ne? Jā. Mammai ir binoklis, galvenās, viņi ir vārot pūsniņas. Jā. Ļoti iespējams šis video izvērtās ļoti garš, jo man šķiet, ka es iefilmēšu vien tāds pāris moments decembrī, bet tikko, kā es paņēmu kameru rokās, tā es uzreiz sajūtu to foršo. Sajūtu filmējot, man ir tāds prieks, ka es esmu atpakaļ un ka es atkal filmēju vlogus. Nezinu, vai šis video būs viens vlogs vai iespējams, es aptīšu divās daļās skatīšos, cik garš tas man beigās izvērtās, bet es ļoti, ļoti ceru, ka jums bija fantastiska Ziemassvētka un novēlu jums burvīgu, lielisku panākumiem pilnu jauno gadu. Atā!